Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas. Mīļie radio Marija klausītāji, šodien trešā adventa svētdienā, ignāciskajā pusstundā, meditēsim prieku. Žēlastību šai meditācijai lūdz, lai kungs piepilda ar patieso prieku par kunga atnākšanu. Kungs ir tuvu, un tas ir prieka iemesls. Priecājieties kungā vienmēr, es vēlreiz teikšu priecājieties. Tie ir apustuļa Pāvila vārdi, ar kuriem viņš vērsās pie kristiešiem Filipās. Pēc tam viņš paskaidro šī prieka iemeslu, proti, ka kungs ir tuvu. Kungs ir tuvu, un tas ir adventa prieka iemesls un katras dienas prieka iemesls. Kungs ar katru dienu ir aizvien tuvāk tev. Apustulis Pāvils dod atslēgu izpratnē par manu skumju avota cēloni. Tā ir attālināšanās no kunga, kas ir grēka sekas vai garīgais kūtrums. Kungs nes prieku nevis skumjas. Ciešanu noslēpumus mēs radām paši. Vai tu to savā dzīvē pamani? Padomā brīdi par to. Esi sveicināta žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi, saka eņģelis Marijai. Viņas prieka iemesls ir Dieva klātbūtne. Tā arī vēl nedzimušais Jānis Kristītājs izpaudīs savu prieku, esot Elizabetes miesās, sajutīs misijas tuvošanos. Eņģelis teiks ganiem, nebīstieties, es pasludinu jums lielu prieku, kas notiks visiem cilvēkiem, jo lūk jums ir dzimis pestītājs. Prieks ir apziņa, ka man ir Jēzus. Vai tavā dzīvē ir Jēzus? Thank you.
cilvēki gāja aiz Jēzus, viņam klāt gāja bērni, kas parasti neiet klāt skumjiem cilvēkiem, un visa tauta runāja par viņa brīnišķīgajiem darbiem. Pēc drūmām dienām, kas sekoja pēc viņa ciešanām, augšām cēlies Jēzus parādījās mācekļiem dažādās situācijās. Evaņģēlists atkal un atkal mums saka, ka apustuļi ieraugot Jēzu nopriecājās. Viņi nekad neaizmirsīs šīs tikšanās, kuru laikā viņu dvēseles piepildījās ar neaprakstāmu prieku. Priecājieties, aicina apustulis Pāvils. Mums priekš tā ir pietiekoši daudz iemeslu, un vēl jo vairāk mums ir iemesls, kurš pārsniedz visus iepriekšējos. Kungs ir tuvu. Tu vari pietuvoties viņam, ja vien sagribēsi. Drīz jau būs Ziemassvētki. Lieli svētki visiem kristiešiem un arī visai cilvēcei, kas meklē Kristu, bieži neapzināti. Nāk Ziemassvētki, un Dievs grib, lai mēs būtu priecīgi kā gani, kā austrumu gudrie, kā Jāzeps un Marija. Arī tu vari būt priekpilns, ja Kungs ir klātesošs tavā dzīvē. Ja tu viņu nezaudē, nepaliec bez garīgās redzes slinkuma dēļ, un ja tev ir pietiekoša dāsnuma. Tas, kurš meklē laimi uz ceļa, kas ved no Kunga prom, atradīs vien skumjas un vajadzību. Visi, kas aiziet no Kunga, beigu beigās pārliecinās, ka ārpus Dieva nav un nevar būt patiesais prieks. Iegūsti Kristu un atgriešanās pie viņa pēc grēcīga kritiena būs saistīta ar vienmēr jaunas un dziļas laimes iegūšanu. Priecājieties debesis un līksmo zeme un sauciet kalni no prieka, jo mierinājis ir Kungs savu tautu un apžēlojās par saviem cietējiem. Kristietis ir priecīgs cilvēks pēc savas būtības. Bez šaubām, šis prieks nav ikdienišķs, bet gan prieks par Kristu, kurš nes patiesību un mieru, jo pasaulē nav zināms to noslēpums. Šīs pasaules prieks noved pie atsvešinātības. Tā rodas katru reizi, kad cilvēks pūlās bēgt pats no sevis, kad skatās sānis, lai atrautu savu skatienu no tukša iekšēja es. Kristietis nes prieku par sevi, jo satiek Dievu personīgajā,
dvēselē, kas atrodas žēlastības stāvoklī. Šeit slēpjas viņa prieka avots. Adventa dienās nav grūti iztēloties jaunavu Mariju, priekpilnu par to, ka viņa zem savas sirds nes Dieva dēlu. Pasaules prieks ir nabadzīgs ar savu saturu un ir pārējošs. Kristiešu prieks ir dziļš un nav atkarīgs no tā, kā sakārtojas ārējie apstākļi. Tas ir savienojums ar sāpēm, slimībām, neveiksmēm, sakāvēm un grūtībām. Lai jūsu sirdis ir līksmas un jūsu prieku, lai neviens no jums neatņem, sacīja kungs. Nekas nevar mums atņemt prieku un mieru, ja mēs neaiziesim no to avota. Pārliecība par to, ka Dievs ir tavs tēvs un vēl tev visu to labāko, veido tevī mierīgu un nosvērtu noskaņu, arī negaidītu grūtību priekšā. Situācijās, kurās neticīgais redz vienīgi nežēlīgus akla likteņa sitienus, kristietis atklāja kungu, bet reizē ar viņu žēlastības, kas ir neizmērojami lielākas par tām, kuras kā šķiet pazaudēja. Daudzas grūtības izgaisīs, kad tu pieņemsi sevi kā Dieva draugu, kurš nekad nav pametis. Jēzus mīlestība plūst pār tuvākajiem katru reizi no jauna. Kā ik viens cilvēks arī tu piedzīvo grūtības. Taču šīs grūtības, lielas vai mazas, neatņem tev prieku. Grūtības ir ikdienišķas lietas, ar kurām jārēķinās. Nav vērts gaidīt dzīvi bez kārdinājumiem un ciešanām. Bez grūtībām tu nevarēsi augt. Tikumos. Tavas cerības pamatam ir jābūt stipram. Nevar meklēt atbalstu lietās, kas ātri bojājas, labajās ziņās, veselībā, mierā. Savas finansiālās situācijas uzlabojumos, ka tas palīdzēs uzturēt ģimeni. Tas viss ir kaut kas atļauts un labs, ja tas saistās ar Dievu. Bet paša par sevi tā visa nepietiek, lai dotu patieso prieku. Kungs prasa, lai tu vienmēr esi priecīgs. Tikai viņš var kļūt par atbalstu tavā dzīvē. Nav tādu skumju, kuras viņš nespētu izkliedēt. Visās situācijās, kas var būt tavā dzīvē, ieskaitot tās,
par kuru iemeslu ir tava personīgā muļķība un svētuma trūkums. Visam ir savas zāles. Pietiek tikai pievērsties Jēzum ar patiesas lūkšanas vārdiem, kā tu to dari tagad šajā meditācijā. Pietiek atvērt savu sirdi grēksūdzē un garīgajā sarunā. Tur tu iegūsti prieku. Tava pateicība izpaudīsies lielā ticībā un vēl stingrākā paļāvībā, kas izkliedēs katras skumjas. Kopā ar Jēzu tu no jauna iegūsi savas dzīves jēgu. Dvēsele, kas apņemta skumjām, ir pakļauta daudzām briesmām. Kad dvēsele ir pilna prieka, tā vēršas uz āru un modina citos darbību. Skumjas saindē apkārtējos un nestiem ļaunumu. Tās rodas no patmīles un no ieceklēšanās uz sevi un citu aizmiršanas no vienaldzības pret darbu un sevis upurēšanas trūkumu, no uzslavu un pateicību meklēšanas, kā arī no nevērības attiecībās ar Dievu. Māk aizmirst par sevi, nekoncentrējas pārmērīgi uz personīgajiem uzdevumiem. Tas ir būtisks noteikums tam, lai iepazītu mūsu prieka avotu, Kristu, un kalpotu Viņam. Tas, kurš aizņemts ar sevi, diez vai atradīs prieku, jo tas nevar ar visu dvēseli vērsties pie Dieva un cilvēkiem, lai tuvotos Dievam un augtu tikumos jābūt priekpilniem. No citas puses, ja tu ar prieku pildīsi savus pienākumus, tu palīdzēsi garīgi apkārtējiem, jo prieks atved cilvēkus pie Dieva. Apustulis Pāvils pirmos kristiešus aicināja, lai tie nesā viens otra nastas, tādējādi izpildot Kristus likumu. Mēs padarīsim otra cilvēka dzīvi daudz patīkamāku, ja dāvāsim tiem mazus priekus, kuriem pašiem par sevi nav lielas nozīmes, bet tie liecina par mūsu mīlestību un cieņu.
var laicīgi pasmaidīt savam tuvākajam, pateikt tam sirsnīgu vārdu, palielīt to, par ko abu izlīdzināt nesaprašanos. Tādā veidā tu piedalīsies savu tuvāko dzīves atvieglināšanā. Nest prieku pasaulē, kas iegremdēta skumjās, jo attālinās no Dieva. Nest prieku, tas ir svarīgākais kristieša pienākums. Bieži strauc plūst pie avota. Mazi pārsteigumi, kurus sagādājam saviem tuvākajiem, atvedīs tos pie patiesā prieka avota, pie Kristus mūsu Kunga. Gatavojies Kristus dzimšanas svētkiem, kopā ar Jaunavu Mariju. Papūlies sagatavot šiem svētkiem arī citus. Cilvēkiem nepieciešama liecība tam, ka Kristus patiesi piedzima Betlēmē. Un diez vai kaut kādi prātojumi būs pārliecinošāki nekā nemainīgs kristieša prieks, kas neizsīks ciešanās un pārbaudījumos. Dievmāte pārcieta daudzus tādus pārbaudījumus, kad nogurusi no tālā ceļa ieradās Betlēmē un neatrada vietu, kur varētu dzemdēt savu dēlu. Bet visas radušās grūtības netraucēja viņai priecāties par to, ka vārds kļuva miesa un mājoja starp mums. Thank you.
Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Āmen. Kopā ar jums bija Eukaristiskā Jēzus kongregācijas māsa Brigita. Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas.